Vēlēšanu rezultāti parādīja, ka balsotāju noskaņojums dažādos Latvijas reģionos ir ļoti atšķirīgs. Ja kāda partija vienā vēlēšanu apgabalā ir pirmā, tad citā tā var būt tikai sestajā vietā. Ir arī politiskie spēki, kas Saeimā tikuši, bet kādā atsevišķā vēlēšanu apgabalā 5% barjeru nav pārvarējuši un arī otrādi. Vairāk par šīm atšķirībām stāstā Liena Barisa Sermule. Sveicināti! Atšķirības vēlēšanu apgabalos tiešām ir, un ja katru no apgabaliem vispārinātu kopējos valsts rezultātos, mums būtu 5 diezgan atšķirīgas sastāvas Saeimas. Piemēram, Rīgā līderi bija Saskaņa, otrajā attīstībai par, kas valstī kopumā 4. Tad seko KPVLV un Jaunā konservatīvā partija, bet pēc tam Nacionāla apvienība un Jaunā vienotība. Citas partijas, ieskaitot ZZS, 5% barjeru nepārvarētu. Jau cita aina Vidzemē, tur pirmajās vietās Jaunā konservatīvā partija un KPVLV, attīstībai par, kam seko Nacionāla apvienība un ZZS, un tikai pēc tam Saskaņa. Pēc tam Jaunā vienotība un Vidzemē 5% barjeru pārvarējas arī Reģionālā apvienība, kas pēc kopējiem rezultātiem Saeimā netika. Latgalē izteikts pārsvars Saskaņai 35,73%, tai seko ZZS, bet trešajā vietā ar 10,62% ir Latvijas Krievu Savienība, kura valstī kopumā ieguva 3,2%. Pēc tam Jauno konservatīvā partija, KPVLV un Jaunā vienotība, bet 5% barjeru nepārvarēja nedz Nacionāla apvienība, nedz attīstībai par. Kurzemē pirmajā vietā KPVLV, kur tai salīdzinot ar citiem apgabaliem, arī procentuāli augstākais rezultāts. Tad seko Jaunā konservatīvā partija ZZS, Nacionāla apvienība attīstībai par, un arī Kurzemē 5% barjeru pārvarēja Latvijas reģionu apvienība. Visbeidzot Zemgalē, pirmā KPVLV, pēc tam Nacionāla apvienība ar līdzīgu atbalstu Jaunā konservatīvā partija, pēc tam ZZS attīstībai par, sestajā vietā Saskaņa, un pēc tam Jaunā vienotība. Politologs Ivars Ijebs, ar kuru šos rezultātus pārunāju, spriež, ka atšķirības ir likumsakarīgas un ne ārkārtējas. Turpinājumā viņa vērtējums. Tas nav nekas dīvains, ka cilvēki dažādos reģionos balso savādāk, un katram ir savs ekonomiskais profils, nu, Latgalē nepārprotam arī kulturālais profils, un nu, partijas jau mēģina tam pielāgoties. Tas, ka Latgale ir Saskaņas cietoksnis, par to nevienam nav pārāk liels brīnums. Cits jautājums ir, protams, kas notiek tajos pārējos reģionos, kā piemēram Kurzemē, Vidzemē un Zemgalē, piemēram saistībā ar Zaļo zemnieku savienības atbalsta diezgan pamatīgi kritumu. Tas nozīmē to, ka nu, tie jaunie veidojumi, proti pirmkārt Jaunā konservatīvā partija, bet arī KPVLV, ir ļoti pamatīgi iegrābušies tajā elektorātā, kurš tradicionāli ir balsojis par Zaļo zemnieku savienību. Tas droši vien arī lielā mērā skaidro, kāpēc tie rezultāti ZZS nav diezko spoži. Nu, kas attiecās uz Rīgu, nu, tad Rīga, protams, ir, nu, varētu teikt, tāda visglobalizētākā, iespējams arī visekonomiski attīstītākā vieta. Un tieši tādēļ nu, tur ir iespējams kaut kādu nosacīti citu kā vienotības, kā attīstībai pār. Un tas pats arī lielā mērā attiecās uz Vidzemi. Tāda lūk situācija, piebildīšu, kā nozīme ir bijusi arī ārzemēs nodotajām balsīm, jo skaitot tikai Rīgu Saskaņai būtu teju par 3% punktiem labāks rezultāts. Savās pozīcijās KPVLV un Jaunā konservatīvā partija būtu apgrieztā secībā, bet ZZS būtu virs 5%.